Šodien preču apskatā sūtījums no veikalā AliExpress. Veram vaļā. Mikrofons portatīvajam datoram. Garums 12 cm. Šādi vienkārši pievieno. Kabeli iespējams saliekt. Vajadzīgajā formā. Šādi. Šādi. Cena 2,54 €. Otra lieta – prožektors fotostudijai. Prožektors ar saliekamu statīvu. Šādi izvelk kājas. Vats ar slēdzi. Vada garums 170 cm. Pašu lampu iespējams regulēt vajadzīgajā stāvoklī. Šādi. Spuldze 50 vati. Statīva cena 11,22 €. Prožektora augstums ar statīvu 24 cm. Šodienai